Tā. Labdien, kungi un dāmas. Es neesmu Andris Bitis, es Jānis Endele. Un mēs šobrīd atrodamies Karavelas studijā. Un es droši vien pirms aicināšu Andru Biti mūsu studijā. Es varbūt došu dažus priekšvārdus par to, kāpēc mēs atrodamies šeit, kāpēc mēs atrodamies šeit un šodien un šajā laikā. Tātad šajā nedēļā uzņēmumu, kur vada Andris Bite, Karavelai bija 4. Startautiskā webināra izstāde, kuras laikā mēs tiekamies internetu vidē ar saviem klientiem, pārunājam dažādas aktualitātes un arī bijām ieviesuši tādu lietu, kā reizi dienā mēs pārunājām vai nu savus par saviem produktiem vai arī veidojām kaut kādus seminārus par atsevišķām tēmām. Nu, lūk, un šis pasākums jau mums bija plānots janvārī, līdz ar to visu šo nedēļu arī Andris ir kopā ar pārdošanas un citiem speciālistiem nostrādājuši, lai pārunātu uzņēmumu svarīgas aktualitātes. Un parasti piekdienās mums bija paredzēts tajās iepriekšējās izstādēs, ka tā piekdiena ir paredzēta sarunām ar Latvijas eksportētājiem vai ar mūsu partneriem par dažādām aktuālām tēmām. Un plānojot šo pasākumu, mums bija plāns veidot tādu rubriku par eksportam svarīgiem jautājumiem, jo pagājušajā gadā mēs kļuvām par eksporta čempionu 21, un es domāju, ka tas ir augstākais novērtējums jebkuram eksportējošam uzņēmumam, un līdz ar to uzskatījām, ka mūsu viedoklis būtu svarīgs arī citiem, vai nu, kas ir tikai ceļu sāk, vai kas ir jau lielāki eksportētāji, varbūt jau arī lielie profesionāļi. Nu, bet tā kā šodien sakarā ar Krievijas iebrukumu Ukrainā un ar notikumiem, ka mūsu uzņēmuma vadītājs ir kļuvis arī par Latvijas darba devēja konfederācijas prezidentu. Mēs, protams, šo laiku un šo vietu izmantojam mazliet savādāk. Varbūt šajā reizē nebūs runa par to tieši, ko dara vai kā vajadzētu darīt konfederācijai, bet būs vairāk droši vien runa par to, kas ir Andris Bite, kāds ir viņa dzīves skatījums, jo ir pilnīgi skaidrs, ka, lai runātu par nākotni, Ir vēl divi punkti svarīgi. Viens ir tava pagātne, vai uzņēmuma pagātne, vai cilvēka pagātne. Tas, ko tu dari šodien, kā tu rīkojies šodien, tas tomēr dod iespēju saprast, kāda būs rīcība rītdien, nākotnē. Protams, ne visi sapņi un plāni droši vien dzīvē ir sasniedzami un iespējami, bet tomēr no cilvēka personības ir daudz kas atkarīgs. Nu, lūk, un pirms aicinu savu kolēģi uz skatu, es gribētu mazu CV, jo droši vien ne visi cilvēki pārzina to, kā ir bijis, ko mēs esam izdarījuši. Vairāk droši vien viņu šodien redz kā sabiedrisku aktīvu personu, kā lielu un veiksmīgu uzņēmumu vadītāju, bet dzīvē nevienmēr tā viss ir bijis. Un jāsaka, Andris ir viens no tiem latviešiem japāņiem, kuram šī ir vienīgā darba vieta, nu vismaz legālā darba vieta, nezinu, kā tur iepriekš viņam bijis. Nu, lūk, un tad tajos pirmsākumos viņš sāka, kā jebkurš jaunkarējis, tad par tirdzniecības aģentu, tad viņš bija pārdošanas vadītājs, tad bija direktors, tad arī kaut kā tika pie daļām. Un tad, protams, nāca 98. Gads pirmā lielā Krievijas krīze un uzņēmums dažādu apstākļu dēļ akcijas sabiedrība kāja bankrotēja. Kā parasti dzīvē ir tiem, kam ir ko aiznesa, tie aiznesa, kam nebija, tie palika un cīnījās ar problēmām. Un tā līdz 2004. Gadam, kad uzņēmums atkal atsāka darbību, Andris izgāja cauri ne tikai tiesvedībām, bet arī ar tā laika biznesa karaļiem administratoriem un visu to zina nevis no nostāstiem, bet no reālās dzīves. Nu jā, un tā otrā uzņēmuma, teiksim, šīs vietas otrā dzīve, tad veidojās jau Karavelas ietvarā. Un kas tad pa šiem gadiem tā ātri pārskatot ir izdarīts? Tad viena lieta, kas mums vienmēr jūk, ja mēs sakam Andris Bite, tad mēs domājam uzņēmums, ja mēs sakam mēs, tad mēs arī domājam Andris Bite un uzņēmums. Mums šīs lietas ir tādas kopējas, nav nošķirtas. Ja? Tad mēs lielie pirmie panākumi bija 2011. Gadā. Mēs droši vien bijām pirmais eksportējošais uzņēmums, kurš kopā ar Ladu veica lielu tad finansiālu ieguldījumu līniju, kur strādāja uz tikai vienīgi priekš rietumiem. Tad arī dienā, kad mēs pārgriezām sarkanās lentītes uzņēmums, jau sāka eksportēt. Tālāk nāca 2014. Gads, kad mēs ieguvām prestižo eksporta spējīgākais komersants vidējo un lielo uzņēmumu kategorijā. Un tobrīd mēs ļoti lepojāmies ar savu sabalansēto pārdošanas struktūru, kur puse bija rietumi, puse bija austrumi.
vai sakot, Krievija, tad nāca 15. Gads un nozarei kopumā, tas nozarei, kurai kopumā eksports sastādīja pie 70% uz Krieviju, protams, bija ļoti smags, kuram, nu tā, tie, kas uzņēmumu izdzīvoja, šodien ir atkal veiksmīgi strādājoši, un, teiksim, kara vēl šajā laikā diezgan daudz lietas pārvērtēja, un jau 19. Gadā mēs bijām nostājušies atkal uz kājām, un Andra vadībā, mēs došanā esam vienīgais, varbūt, vai viens no nedaudzījiem Latvijas uzņēmumiem, kurš ir iegādājies Vācijas konkurentu, un šo ražošanu visu integrējas mūsu uzņēmumu ietvaros. Tālāk mēs attīstījāmies un gājām uz priekšu, un man ir prieks par to, ka pagājušajā gadā mēs tikām atzīti par eksporta čempionu. Tas droši vien ir augstākais novērtējums, jebkuram Latvijas eksportētājam. Un arī pagājušajā gadā mēs bijām visos topos iespējamos lielākais eksportētājs, pelnošākais, vērtīgākais un tā tālāk. Bet to visu gribētos teikt, ka tajā stāstā, kas ir izdzīvots, ir bijusi visa krāsu gamma, sākot no pilnīgi melnām, sākot ar baltām, ar priecīgām un visām pārējām. Un tāpēc es domāju, ka pabeidzot to, ka gribētos teikt, ka šobrīd Andri atdodot Latvijas darba devēja konfederācijas prezidenta amatā, mēs esam, nu, kā saka, sagatavojuši paši arī uzņēmumu, tad esam pabeiguši pietiekami tā veiksmīgi pārvaldības jautājums. Un ir vēl daudz lietas, par kurām varētu palielīties, bet es domāju, tas nav šīs dienas tēma un uzdevums, un tāpēc es aicināšu savu kolēģi Andri Biti studijā, Karavelas studijā, un iztaujāsim, man pašam būs interesanti uzzināt, ko viņš par daudzām lietām domā. Sveik, Andri! Čau, jā. Tā, nu, nedaudz vajagasts man formāts, kad es runāju, bet man ir jāprovēja uzdot jautājumus. Jā. Nu, pirmā lieta, kā tu pats nolēmi kandidētu šo lietu, vai nebija jau pietiekami daudz pienākumu darba? Nu, kas bija tās lietas, ko tu biji? Nu, pirmām kārtām, labdien skatītāji, labdien Jāni. Pirmām kārtām nolēmu kandidēt gan tāpēc, kad es gribētu redzēt, lai nākošās paaudzes mani bērni un mani bērni dzīvot Latvijā, strādāt, ražot kaut ko, attīstītu tālāk uzņēmumus, un šeit mums būtu brīnišķīga vieta, kur strādāt, darboties un veidot labāku valsti. Otrkārt, es gribētu pirms es sāktu skaidrot to situāciju, pateikt paldies, jo mūs šodien skatās daudzi skatītāji, otrs, ka pēc tam skatīsies ierakstā, pateikt paldies tiem LDDK biedriem, kas balsoja par izmaiņām, kas atbalstīja manu kandidatūru. Arī pateikt paldies LDDK kolektīvam, vadībai, padomei, kas līdz šim strādāja, un prezidentam, kas tomēr desmitu gadu laikā attīstīja šo organizāciju par nozīmīgu spēlētāju. Un šobrīd, kā saka, ir sācies zināmā mērā periods, jauns periods, un es šodien tas stāsts, kāpēc mēs izlēmām ar tevīm aprunāties un parādīt to arī tālāk plašākai sabiedrībai, ir tas, lai es varētu pastāstīt savu redzējumu. Jo jāņem vērā, ka LDDK ir plaša organizācija, pietiekami liela ar plašu dalībnieku loku, ar padomi, un viņas darbības principi ir demokrātiski, lai lēmumus pieņemtu kopīgi un uzdevumus un mērķus nostādīt kopīgi, un līdz ar to katra balss un katra domas gan biedru, gan padomē ir svarīgas, un kāds būs vairākuma lēmums, tā arī būs uzņēmuma vai organizācijas virzība tālāk, bet šeit es droši vien šodien pastāstītu atbildēs tiem jautājumiem, kādi ir par to, kā es to redzu. Kādu valsti gribētu būvēt. Nu, tad ir viena lieta skaidrs, kad arī tev būs jāpielāgojās. Bez šaubas. Jā. Tas arī nebūs viegli, jo tomēr mēs šeit esam pieraduši uzņēmumā pieņemt lēmumus 2-3 minūšu laikā. Jā. Nu, ok, tad jebkurā gadījumā, lai arī būs jāpielāgojās, jautājums droši vien ir tāds, ka, kā es arī pirms tam teicu, pagātni un tagad veido nākotni. Un kāds šodien ir tavs vērtējums, pat ja nebūtu arī šāda iespēja, kur vēlēšanās tu uzvarēji, kāds tavs vērtējums, kur mēs šodien atrodamies, jo tas ir droši vien katram jānokonstatē, ja? Kur mēs atrodamies kā valsts, kur mēs atrodamies kā biznesa vide, un kāda ir šī vispār saikne starp valsts pārvaldi un biznesu. Ja? Tas droši vien tāds viens pamat jautājums, par kuru
ko tu droši vien no sākuma jātiek skaidrībā no tava skatu punkta? Nu, manuprāt, vispār šī sarunā un šajā jautājumā jāsadala divas daļas. Viens ir, kādi mēs bijām mēnesi atpakaļ un kur bijām, kur esam šodien. Jo Krievijas iebrukums Ukrainā radikāli ir izmainījis vispār apstākļus un daudzas lietas mums jāpārvērtē savādāk. Daudzi mums rodās gan ļoti daudz grūtības, kā ekonomikai, kā valstī, izaicinājumi, tāpat laikā mums arī var rasties daudz iespējas. Un varbūt šis ir īstais brīdis, kad arī pārvērtēt lietas un savu iepriekšēju attieksmi pret valsti, ekonomiku, biznesu, vienam pret otru, tā tālāk. Līdz ar to, ja mēs skatāmies kopumā, kāda situācija bija ekonomikā iepriekš līdz datumam 24. februārim, tad protams, sliktā lieta ir tā, kad mēs konkurences cīņā, ekonomikas attīstības cīņā, ar Lietuvu, Igauniju kaimiņiem sākām vienādās pozīcijās atgūstot neatkarību un pēdējā desmitgadē sākām arvien straujāk un straujāk atpalikt. Un tam ir visdrīzāk, manuprāt, ir gan iekšēji, gan ārējie cēloņi, bet kā vienu no galvenajām es teiktu, kad mēs kļūstam par ekonomiski salīdzinoši mazaktīvu zonu kļuvām un iemeslu dēļ, ka mums varbūt tās nebija kopīgi valstī arī ambīcija, kur iet un mērķi, uz kuriem, kādu mēs viņu gribam būvēt no biznesa, no ekonomikas viedokļa. Es nosāku par tām negatīvajām varbūt pusēm un pēc tam par pozitīvajām un iespējām. Tātad mēs esam nonākuši situācijā, kad vispār uzņēmēja darbība kā tāda un biznesa veikšana nav nekas trendīgs, moderns vai tāds ļoti interesants. Labi bija piemērs, kad nesen bija iespēja runāt ar ekonomikas un biznesa studentiem, kuriem uzdeva jautājumu, lai paceļ rokas, cik savu nākošos 5 gadus saista sevi kā uzņēmējs, iedomājās un plāno kā uzņēmējs, un cik kā labi apmaksāts vadītājs, darbinieks, speciālists un tā tālāk. Tad 2/3 bija darbinieku speciālists sadaļā, jā, labi apmaksāt un situētu, un tikai 1/3 bija gatava domāja par biznesu. Ja? Un tas stāsts ir, tam iemesli dažādi, bet fakts kā tāds, ja pie mums nav trendīgi būt uzņēmēji. Un te es mazliet iestarpināšu droši vien, ka es tā bišķi varbūt pasteicos uz priekšu, un kas tev droši vien tajā stāstā jāieliek ir kopā, kāda tomēr tad ir arī tā valsts pārvaldes funkcija šajā jautājumā, jo tiešām šodien sanāk tā, ka ja par biznesu visi runā, ka tas mūs baro, ja, bet ja mēs atgriežamies par to, kā jebkurā citā vietā izturās pret uzņēmi, tad faktiski skats tomēr ir nu, vairāk negatīvs nekā pozitīvs. Ja? Un tas arī droši vien ir tas. Tā ir bijis kopumā gan vēsturiski arī, gan arī tas, ka tomēr viss sākās no izglītības. Ja? Un to, ko tev iestāsta vai ko tev iemāca skolā, bērndārzā un tā tālāk. Jo tevi stāsts arī uzņēmēja darbībā, ka pie mums tiek kultivēts bailes kļūdīties. Biznesā tas ir neizbēgami, mēs paši zinām, neizbēgams faktors, bankroti, atzimšana, mēģināšana atkal ir obligāts priešnoteikums, jo es stingri uzskatu, kamēr tu neesi vienreiz bankrotējis, tu īsti nesaproti, kā tālāk veidojās biznesa. Tas tā kā Amerikā, tur principā, ja tu esi vienreiz bankrotējis, ej uz banku, nu ja nav bijis ļaunprātība. Un pie mums, teiksim, šobrīd skatāmies, ka ir vēl projām 2008. Gada nekustamā krīzes bankrotējušie personāži, jo projām cilvēki, kas ir aktīvi cilvēki un varētu ņemt tālāk, ir bieži vien apgrūtināti ar vecām saistībām un viņiem nav iespēja vērst šeit biznesu. Tātad ir jākultivē šis stāsts, kad nav jābaidās no kritieniem, ir jāceņšās celties katru reizi un galvenais ir radītājs, vai tu piecelies vienreiz vairāk nekā tu nokrīti. Ja? Bet te bija viena laba lieta, ko tu teici par to pārvaldi, valsts pārvaldi un tad par biznesu, ka nav nekādu mērķi. Mēs paskatāmies divas lietas, ko, kad valsts bija tā kā vienota, tas bija uz NATO iestāšanās, paldies Dievam, ka tur bija kaut virzītāji. Un man liekas arī par eiro ieviešanu. Tad tomēr, ja kaut kā, ja izdodas uzlikt mērķus, tad, nu, droši vien, tas ir kaut kāds ambīcija vai kaut kāds, nu, kā tu ēpēji? Kā jebkuram cilvēkam vai uzņēmumam vai tā arī valstī ir jābūt mērķiem, ja, un jā, tiešām tā doma ir pietiekami interesanta, kad pēdējais no tādiem lieliem notikumiem iestāšanās NATO, kas ir paldies Dievam un paldies visiem cilvēkiem un valstsvīriem, kas sekmēja to,
jo es domāju, tikai tāpēc mēs šodien vēl esam nu, mierā un brīvībā, tad šis nākošais mērķis pēc tam netika noformulēts. Vai tā mums ir ekonomiskā labklājība, vai tas ir vēl kāds cits solis. Un līdz ar to, ja viņš nav definēts, viņi arī nevar ieviest un katrs dzīvo savu dzīvi. Bet vēl turpinot to kopējo novērtējumu par iepriekšējo stāvokli. Tātad mums arī praktiskas dabas, teiksim, problēmas, kā jaunai valstī salīdzinoši ar rietumu valstīm, mums ir mazs pašu kapitāls, nacionālais kapitāls. Ja, teiksim, mēs paši zinām, kad īstenot lielas nopietnas lietas, kapitāls savu nepietiek. Mēs neesam krājuši kā rietumu valstīs gadu desmitiem un paaudzēm kapitālu, kur var investēt, būvēt, pārņemt uzņēmumus un tā tālāk. Un kopējā biznesa vide nav ļoti pievilcīga tā, ka, teiksim, tu gribētu strādāt, gribētu darboties, birokrātijas līmenis sajūta, kaut vai tāda psiholoģiska sajūta, ka tu esi valstī vajadzīgs kā uzņēmējs. Ja? Lieliem uzņēmumi viņi ir, tur nevar teikt, teiksim, arī mēs redzam, ka ir atzinības un tādas, bet es vienmēr cenšos domājot un lemjot par kaut kādiem biznesa un sabiedrības jautājumiem, saskarsmē ar valsts domāt to, ka un iet ādā, to uzņēmēji, varbūt, kas šodien ir tajā sākuma stadijā, vidēji, mazo uzņēmēju stadijā, kam ir potenciāls eksportēt, bet kas netiek ārā no šī aburtā loka par finanses nepietiekamību sajūtām, problēmām, ieņēmu dienestu attieksmēm un tādām lietām. Līdz ar to, tas arī viens no iemesliem, kāpēc es iesaistos šajās sabiedriskajās procesos, es gribu, lai visi šeit, vienalga, vai viņš ir liels, mazs ietekmīgs vai tikai iesācējs, uzņēmums justos vajadzīgs valstī, jo tikai mazā valstī tāda ir iespējama. Tas ir par iepriekšējo situāciju. Tagad ir stāsts par to, kas ir šodien, jo mēneša laika atpakaļ viss radikāli pagriezās. Ja? Un ja mums būtu bijis līdz šim jābūt pamatmērķiem valsts labklājība un sabiedrības labklājība, un tā nevar būt ar tikai bagātiem uzņēmumiem un nabadzīgiem darbiniekiem, tā var būt tikai ar turīgiem uzņēmumiem un turīgiem darbiniekiem, un arī otrādāk nevar. Attiecīgi, šobrīd ir stadija, kad mūsu primārais un svarīgākais jautājums ir mūsu valsts drošība kā tāda, gan iekšējā, gan ārējā. Un viņiem nav stiprinām tikai un vienīgi ar NATO palīdzību, tas ir katram jāpieliek roku, un tas arī nozīmē to, kad mūsu brīvība un drošība tuvākā laikā maksās mums nav un neefektības. Un tas ir jāapzinās gan mums kā uzņēmumiem, gan arī jebkuram valsts iedzīvotājiem. Līdz ar to tas nozīmē, ka šīs fundamentālās lietas, kas nomainījās vienas dienas laikā, piegāžu ķēdes, gadiem izstrādāt tirgi vai piegāžu tirgi, transportēšanas koridori un tā tālāk ir sabrukuši. Un vienkārši tu turpināsi šo tēmu, bet viens jautājums, jo trešdien bija, kas notiek Latvijā, kurā tu arī piedalījies, un es sev nevarēju atbildēt uz to vienu jautājumu. Ja, tad parādīju to pirmo sižeti, kur mūsu divi vadoņi, tad nu, pirmo teikumu, ka ok, un attiecīgi otrais, ka tad visiem. Ja, un tad es tagad šobrīd tā, nu, tajā stāstā to jautājumu, vai pagājis mēnesis, vai tev ir sajūta, ka uzņēmēji to ir sapratuši, nu, varbūt ne visi, bet liela daļa nu, sāk meklēt risinājumus un vispār, jo vai šāda sapratne arī ir nu, valsts puses, teiksim, ar tiem, ar kuriem nācies saskarties, vai viņi jūs pieraujoties, vai mēs tā kā dzīvojam tieši tāpat, kā tas bija tikai vārdus, nu, retoriku pamainām, bet darbus nemainām. Kā tev? Kā es to vērtēju, teiksim, kā jebkurā lietā mums ir labie piemēri un sliktie piemēri, un nav, var izvilkt kaut kādu vidējo temperatūru par situāciju valstī, un viņi tiešām ir, man pagaidām ir sajūta, ka līdz galam neapzināmies to situācijas ekonomiskās drošības iespējams apzināmies, un tas ir ļoti labi, bet ekonomiskās situācijas realitāti neapzināmies, un attiecīgi nezinām vai nepieņemam kaut kādas nu, jaunas metodas, kā rīkoties un pielāgoties šajā situācijā valsts. Bet ir pozitīva piemēra un ar ministrijas, kas ļoti ātri reaģē un teiksim, aktīvi iesaista uzņēmējs šī procesa, teiksim, menedžēšanā, tā noformulēs. Un ir tādas, kur liekas, nu, tagad jums jāpiet, kā teica prezidents, kad nu, jums ir jāpiet, biznesam jāpielāgojas tam, ka Krievija nebūs. Un ar to beidzam. Attiecīgi, svarīgi šobrīd ir tas, ka gan kā valsts, gan kā uzņēmumi, un uzņēmumi tajā ziņā ir daudz ātrāk. Mēs arī redzam, nu, palacot varbūt malā, kad arī attiecības ar Krieviju daudz ātrāk sarāva biznesa, nevis valstis. Ja? Un tas ir pirmais tāds gadījums, kad no savu morālo vērtību kaut kādā, teiksim, plaknē biznesa izvēlējās maka vietā sirdsapziņā. Ja?
Tāpat kā jā. Man viena lieta, nu, tā, kas ienāca reiz prātā, ka arī mēs savās prezentācijās, ka pirmdien runājam ar pārdošanu, jā, bija tāda lieta, kopš Putins izdarīja lietu, ko visi uzskatīja par neiespējamu. Nu, tiešām neiespējamu. Nav nevienas citas lietas, kas ir neiespējama. Tas nozīmē, ka ja šodien biznes un vara saprot, ka kaut ko vajag, tad klausīties no vienas puses argumentāciju, ka tas nav iespējams, nav droši vien vairs tādu vārdu neiespējams. Te ir tas tās, kur mēs nonākam, kad gan mums ir ļoti smagas tālāk ekonomiskas vai tādas izvēles vai pielāgošanās laiks, un tas nebūs mēneši, tas būs gadi, jo mums jāsaprot, ka ar šo pasaules daļu mums kādas gadus, cerams, tikai gadus, ne gadus desmitus, nekā nebūs. Ja? No otras puses mums pavarās jaunas iespējas, jo jebkura krīze arī rada jaunas iespējas ekonomikai. Mēs paši redzam savā, teiksim, biznesā. Un trešā lieta, šis varbūt ir tas triggers, kurš ļaus pārvērtēt sadarbību starp trīs lielajām daļām valstī, tātad biznesu, darba ņēmējiem, tad darbdevējiem, darba ņēmējiem un valsts pārvalde. Jo līdz šim šī sadarbība, nu, diemžēl, mums nav bijusi novērtējama, kā skatāmies patiesībā acīs, mēs joprojām dzīvojuši esam runājot par valsts pārvaldu un arī no viņiem sajūtot, kad ir mēs un viņi. Ja? Un tikai atsevišķos labos piemēros, ne visur, kā es teicu, ne visās iestādēs, ne visās ministrijās ir vienādi. Ja? Ir labie piemēri, nu, mēs varam teikt, ka teiksim, mūsu gadījumā nozarē zemkopības ministrija un viņas pakļautības iestādes ir tas tās, kas gadus, daudz gadus atpakaļ mēs kā nozare izveidojam attiecības. Es droši vien domāju, ka šeit ļoti liela loma, es par visu zemkopības ministriju nezinu, bet ļoti liela loma ir spēcīgām asociācijām. Protams. Bet man liekas, jā. Jo gan apvienojoties organizācijai nozares, gan panākot dažādiem veidiem ieklausīšanos un savu interešu ievērošanu, teiksim, nozeres pāraugošajās institūcijās, mēs esam nonākuši pie ļoti veiksmīgas sadarbības. Sākumā bija ļoti grūts, kā mēs zinām, bet nonākuši pie ļoti veiksmīgas sadarbības, kur strādā visos līmeņos, un mēs varam teikt, ka šajā momentā tas strādā kā viens komandas spēlētāji. Tāpat laikā mēs arī zinām, kad ierēģiņi vai šīs valsts pārvaldes darbinieki arī no mūsu puses zin, ka būs maksimāls atbalsts un viņu aizsardzība. Man nebūtu aizsardzība, bet nostāties viņu pusē. Jā, ja gadījumā būs kaut kādas problēmas vai kļūdas, kas arī nav izslēgts, kā biznesā, tā arī valsts pārvaldē. Un mēs stāvēsim, virzīsim par tiem ierēģiem un organizāciju vadītājiem, kas strādā nozarē. Ja? Attiecīgi, ir šie labie piemēri. Un ir piemēri, skatāmies, kā patiesībai acīs, pieņemsim, kur šī sadarbība neveicās nekādā jēgā. Ja? Ne tikai mazajā nozarē, bet vispār biznesā kā tādā, kā finanses ministrijā, kurā ir vispārēja nevēlēšanās runāt, kontaktēties un risināt konstruktīvu problēmas. Līdz ar to tas ir tas sliktais piemērs. Nu, es domāju tā, ka par to, kāpēc zemkopības ministrijā un asociācijas spēcīgas un kā to panācēm, gan jau varbūt nonāksim līdz tam tagad, bet jautājums droši vien, lai tagad turpinātu un atgrieztos pie visām tēmām, būtu, nu kāds tad ir tavs ideālais, teiksim, šis ekonomiskais modelis Latvijā, vai nu ne modelis droši vien, tā sadarbība starp valsti un organizācijām un starp uzņēmiem, jo arī neslēpsim, ka pašiem uzņēmiem arī, manuprāt, vismaz mēs esam redzējuši ar ambīcijas arī bišķi pietrūkt. Lai mēs, nu, droši vien, slikta lieta, ko es arī neatbalstītu, ir visu laiku tikai kritizēt. Ja? Kritizēt citus, neskatīties patiesībai acīs. Mēs paši, kā biznesa vidi, kā ekonomika, kā uzņēmēji, slimojam arī veselu rindu, teiksim, problēmām. Ja? Un mēs zinām nozari, kur mēs pārvaldām vislabāk pārtikā, ar ambīciju trūkums ir viena no pamats slimībām. Ja? Gan redzējumā, cik tālu tu redzi pasauli, kur beidzās, vai Maksims un Rimī tīklā, vai Japānā, ja, teiksim, tavs tirgus beidzās. Un mēs redzam ļoti labus piemērus, kas ir iedvesmo, kurus mēs esam iedvesmojuši un kas ir aizgājuši pasaulē strādāt. Un tāpat laikā redzam, ka kopējā tā tendence nav pārāk laba. Otra lieta, kas ir laika gaitā izveidojusies, ir, zināms, pesimisms, ka var kaut ko mainīt. Un droši vien mana klātbūtne vai iesaistīšanās šobrīdējā procesā LDDK ir joprojām saglabātā ticība, ka var mainīt. Un ar maziem piemēriem mēs esam to parādījuši,
domāju, ka to var skeilot arī lielākā mērogā un panākt. Iespējams, pēc 3 gadiem domāšu savādāk. Jā, nu tā ir, kad no malas jau izstāsts viens stāsts un dzīvē pēc tam tu, nu kā saka, jā, esi līdzības iegūst visi. Jā, trešā lieta, teiksim, ir tas, kad mēs kautrējamies tomēr no savu tiesību prasīšanas un pārāk, teiksim, nenoturam to spiedienu attiecībā uz savu interešu ievērošanu vai kopīgo interešu ievērošanu, teiksim, valsts pārvaldes gadījumā, un sajūtot, zinām, pretestību lielāk vai mazāk atkāpjamies no savām prasībām. Ja saka, nu, kā ir tā ir, ja, vecais teiciens, un neīstenojam savus nostrauktos mērķus. Nu, tāda droši vien tāda visa kopējuma, kas droši vien tagad liks pārskatīt tās visas lietas, ja, jo tiklīdz tu sāc kaut ko regulēt, tu regulē, un nu, tu, no tā ir grūti aiziet, ja, liekas, kā tad tas viss būs. Bet tomēr atgriežamies pie tā tava sāpiņa par to Latvijas ideālo ekonomiku. Nu, teiksim, labi skaidrs, ka šodien par to ideālo mums ir grūti runāt, ja mums mainās prioritātes, ja agrāk bija eksports, nu, teiksim, naudas atnešana, ja tas šodien ir drošība, bet tie noteikti, tie nosacījumi ir visām valstīm vienādi. Nu, varbūt tās tur Amerika tālu pieņemsim, ja, bet, nu, Eirozonā, es domāju, vairāk vai mazāk visiem šie jautājumi ir vienādi. Drošība, viss pārējais, tad viss palielinās izdevumus militāriem, tad kaut kur būs jāsamazina, ja, bet, nu, tomēr, tad kā mums, Ja mēs skatāmies šie visi īstermiņa jautājumi, kas ir šodien radušies, no agri vai vēl viņi nokārtosies un teiksim, saliksies saviem. Jā, mums ir tuvākajos gados priekšā diezgan izaicinošas problēmas, un katram būs kaut kur tā josti jāpievēl komforta līmenis, jāsamazina un tā tālāk. Bet, ja mēs skatāmies tā ideālajā variantā, tāda valsts, cik liela mēs esam, cik mums ir cilvēki, kāda mūsu teritorija un atrašanās vieta, tad pirmām kārtām tas sapnis būtu, ka sabiedrība kā tāda ir turīga. Ja? Izglītot un turīga, kad mums nav tikai, teiksim, valdošā aprinda, kas nu, Krievijas modelī, kurā ir super bagāta un pārējie visi ir bez viduslāņa diezgan nabadzīgi. Bet šī turība var rasties tikai un vienīgi, ja mūsu ekonomika attīstās. Ja? Viņi nevar mums... Dabas māte nav devusi nekādas milzīgas bagātības, ko mēs varam pumpēt ārā. Un kā mēs redzam, tas arī neveido viduslāni. Jā. Līdz pārvaldības. Jā, tu var nopirkt no 500 miljoniem, bet nu, tas jau kas ar pārējiem diezko neinteresē. Jā, līdz ar to, tātad šajā sadaļā es redzu, ka teiksim, tas var būt tikai tad, ja ir turīgi uzņēma, turīgi viņa darbinieki, turīgi valsts pārvalde, ja teiksim, efektīvi tepat laikā un turīgi. Ja. Un lai to sasniegtu, tas nav sprints, tas ir maratons. Un varbūt problēma sabiedrībā kopumā bija, ka mēs atguvām neatkarību, bija tā, ka mums politiķi tajā laikā solīja, ka mēs dzīvosim kā Zviedrijā pēc dažiem gadiem. Bet mēs dzīvosim kā Zviedrijā pēc... Bet viņi varbūt arī ticēja toreiz. Jā, viņi varbūt mēs nezinājām, kas ir mēs. Ne, varbūt mēs nekad bijām bijuši Zviedrijā. Tas arī Bet nu, jāskatās, kā ir, ja mēs ļoti daudz smagi un veiksmīgi strādāsim kopā, tāpēc divām, trijām paudzēm tas ir iespējams, ja, bet ne ātrāk. Ja. Otra lieta, kas ir šādai valstī kā mums, ideāli būtu jābūt tā ir pirmkārt atvērta sabiedrība, jo mēs esam atvērta sabiedrība pasaulē, jo mēs esam mazi, mūsu tirgus šeit ir nekāds iekšējais, un visam, ko mēs daram, ir jābūt orientētam uz atvērto pasauli, atvērto tirgu, un mūsdienu pasauli ļauj arī ne tikai lielās lietas, kokus, metāla izstrādājumus, bet arī mazas iesācēja uzņēmēja līmenī lietas un produktus tirgot visā pasaulē. Un līdz ar to mums reliģijai kopumā kā valstī jābūt eksports. Produktu, pakalpojumu, ideju, bet ne cilvēku eksports, ko mēs pēdējos gadus tomēr visveiksmīgāk ar to nodarbojam. Jā, un neaizvietojam viņus ar elastīgu darba teiksim, spēku piesaistīšanu, kas būtu šobrīd, nu, tā kā nebūtu par to pareizi runāt, bet, nu, faktiski tas bija visi gadi. Bet tas ir tāpat izaicinājums, kas būs. Tātad mums ir ļoti maz resursu, bet viņi ir. Dabas resursu mums ir zeme un meši. Un no tā resursa ir jāpaņem ārā maksimāli efektīvi, nevis daudz, bet efektīvi. Visu, ko mēs audzējam, visu, ko mēs šeit mežā izaudzējam, mums ir jāpārstrādā maksimāli dziļi, lai pievienotu šo vērtību. Kā mēs zinām, mūsu nozerē mēs no 25 centu vērtu kilogramu brētliņas uztaisām produktu, kas uz plaukumā sasiešu par 6 kilogramu. Ja? Tā ir tāda pat pievienotā vērtība, ko parasti domā, ka pievieno vērtību tikai datoros. Ja? Teiksim, viņi ir daudz, kur iespējami, un tas ir tas ceļš, kas mums jāiet. Ja? Un šis ceļš notiek, jautājums viņu var efektivizēt daudz ātrāk, ja saspēles starp valsti
sabiedrība un biznesa ir veiksmīgāk nekā līdz šim. Es vienu lietu ienācu prātā pie tava stāsta, un, diemžēl, vēl viens aspekts, kur droši vien tu neesi nosaucis, tas droši vien nozīmē nu, teiksim, kaut kādu vērtību sadalījumus starp paaudzēm, jo nu, tavā, kad ir jāstrādā, un lai mēs kļūtu kā Zviedrija turīgi, būs vairākas paaudzes, tas šodien mazliet ir pilnīgā pretrunā ar to, kā šodien nu, jaunatne būvē savu dzīvi. Ja, man jāatceras, tad mēs strādājam, lai dzīvot, viņi dzīvo. Otrādā. Viņam vajag darba tikai tik daudz, lai būtu nu, viegla dzīve. Tā šodien tas ir kultivēts. Jā. Tas nozīmē, ka faktiski šeit vairs nav runa par biznesmeņiem, vai par biznesu, vai par valsts pārvaldi, jo nu, teiksim, tas vecākā paudze aiziet kapāt, un viņš, nu, līdz ar to šī ir maza pretruna. Tas patiesībā arī jauns fokus, kurš droši vien, nu, nezinu kā, jā, bet nu, problēma arī tā ir tāda. Jā, starp citu, jā, tiešām es nebiju tagad aizdomājies šī kontekstā, bet šī specifika ir jāņem vērā, jā, kad arī intereses un piegājums dzīvē mainās ar paaudzēm, un jā, viņš atšķirās šobrīd diezgan noteikti. Kā tas var mūsu gadījumā tālāk reflektēt, grūti teikt, jā, bet nu, faktiski kā tāds, jā. Līdz ar to, turpinot to eksporta un vispār uz pasauli orientēto ekonomiku, jā, tātad, šeit ir stāsts, un arī kā es vēlētos redzēt, teiksim, vispār LDDK darbību procesā ir, ka tomēr mēs nedalām, ka mūsu valstī ir lieli un mazi uzņēmumi, liels un mazs biznes, vai mēs tur 80% nodokļus nomaksājam 20% uzņēmumu, kas ir fakts, bet ir jāņem otra lieta vērā, kad mēs pareiķinājam savu uzņēmumu gadījumā, teiksim, uz vienu nomaksāto eiro nodokļus, apkārt ap mums, kā eksportējošu uzņēmumu, kas mums drukā etiķetes, kas mums piegādā transportu. Veidojās infrastruktūru, kur arī ir tajā ķēdē. Mums viens nomaksātais eiro mazajā biznesā vēl ģenerē 7 eiro, kas ir milzīga, teiksim, tā ekonomiskā pēda. Un attiecīgi, es gribētu, lai, teiksim, mēs komfortabli pietiekami attīstās arī mazais vidējais biznesa, kurš šobrīd dzīvo daudz dramatiskāk dzīve nekā lielē jau savu līmeni sasniegušie uzņēmumi. Un te nav interešu pārklāšanās nekāda vai interešu konflikta, ja teiksim, jo vairāk būs uzņēmumi, kas paši spēj dzīvot un kaut vai sevi nosekt ar izmaksām un nedzīvot, teiksim, mīnusos un kaut ko radīt un eksportēt, jo kopējais pienesums valstī būs lielāks. Ja. Nu, labi, mēs tagad, teiksim, tādu lietu kopumu esam apzinājuši, tad būtu jautājums, nu, kas būtu tās lietas, teiksim, lai nu, šo ideālo sapni vai šo, teiksim, mērķi varētu realizēt ilgtermiņā, nu, kas tavā, nu, teiksim, tā, skaidrs, ka mēs šodien nerunājam par organizāciju, bet, nu, skaidrs, ka tev ir domas, ja, ar kurām tu var dalīties, kā tu to redzētu, ja, un skaidrs, ka daudz lietas mēs pašu savus ādas gan esam izbaudījuši, gan pozitīvās ziņas, kas notiek ar valsts, teiksim, pārvaldi, gan arī negatīvās, teiksim, nu, visā tajā kopā. Līdz ar to droši vien ir tāds skatījums, kas būtu tās lietas darāms, jo mēs arī zirūpniekos ļoti daudz spriedām, kā mēs varētu aktīvāk un vairāk iesaistīties, protams, tur bija maza kapacitāte. Kāds tas? Atkal mums ir gribam, negribam jāsadala īstermiņa un ilgtermiņa lietās. Īstermiņa lietām visām ir jābūt pakārtotam. Tai situācija, kāda ir šodien dēļ kara kaimiņos, un mēs jau redzējām, ir pagājis mēnesis, ir dramatiski mainījušies ekonomiskie apstākļi, galvenokārt nevis statistikas rādītājos, bet reālajās piegādēs iespējā nodrošināt preces un izejvielas finansējuma pieejamībās. Un tādās lietās attiecīgi mums ir obligāti nepieciešams, ko jau mēs arī kā biznesnieki, tikai es, teiksim, izteicām versiju Dombu redījumā, ja, par to, kad ir, viņu var saukt dažādi, vai tā ir ekonomiskā kara komiteja, kara istaba, nu, ir dažādi Anglijā, Amerikā. Nu, būtība ir viena nosaukuma. Tātad ārkārtas komiteja, kurā ir maz skaits, bet pilnībā pilnvarotu dalībnieku no valdības puses, no biznesa lielajām organizācijām, no darba ņēmējiem, kuri spēj ātri un kvalitatīvi izvērtēt situāciju. Tā situācija var mainīties katru dienu, pieņemt lēmumu un tikai pēc tam, pēc lēmuma sekot darbība un tikai pēc darbības tālāk var sekot dokumentu kārtošanu un ministra noteikumu kārtošanu un tā tālāk. Jo šis laiks prasa ļoti ātru dinamisku lēmumu pieņemšanu un rīcību pēc tam.
Mēs nevaram, mēs dzīvojam ekonomiski, paldies Dievam, tikai ekonomiskā kara apstākļos. Jā. Un mēs nevaram gaidīt tradicionālo ceļu, kamēr iziet cauri dažādām komitejām. Tieši tāpat kā mēs uzņēmām, mēs esam pieņēmuši pilnīgi citu kārtību, nu jau principā no pirmās kara dienas, lai varētu daudzi, daudzi regulējošie instrumenti un noteikumi ir jāizmirst šodien. Mums ir jāpieņem jauna realitāte, ātra rīcība, operatīva, elastība un tā tālāk. Un tas skar dažādas jomas, tas ir drošības kā valsts joma, ja? Tas ir energoresursu un energopolitikas joma tekošajā sadaļā, lai mēs zinātu, ar ko mēs varam rēķināties. Mums nav, šobrīd mēs nerunājam par cenām, cik kas maksā, mēs rēķināmies, mums jāzina, ar ko mēs varam rēķināties fiziski, teiksim, nākošajā pusgadā vai gadā. Tie ir, teiksim, cilvēku kapitāla jautājumi, bēgļi, nodarbinātība, viņu, teiksim, juridiskā noformēšana, kur ir problēmas, ja, teiksim. Un tas arī vēl saistās ar lielu daļu, tomēr kāda zona vēl, tas saistās ar lielu daļu vēl, kas iepriekš pieņemtu regulējošu un izmaksu sadardzinošu lēmumu kancelēšanu. Jo šodien mēs visi, kas brauc uz darbu, redzēja benzīna tankos, kad degviela dīzels ir kļūst par 15 centiem dārgāks. Es tur rītu dārgāks. Jā. Tas ir laimīgs šodien, es jā, ka vēl neredzu. Tātad, un tas ir balstīts tikai uz to lēmumu, kad mēs no pirmā sen jau pieņēmām, ka no 1. aprīļa degvielai pievienosim rapšu eļu pēc būtības. Ja? Es principā viens no tādiem nu, pilnīgi liedzošiem absurdiem šobrīd. Jā, jo viņš bija ok, teiksim, diskutables, bet ok līdz karam. Jā. Šobrīd mums ir, mēs paši redzam, mēs ļoti daudz izmantojam eļu, kad Eiropā eļa katastrofāli trūkst. Mēs tātad izņemam vēl lielu daļu ārā un ielējam bākā, papildus to ieliekot vēl cenā degvielai, kas atkal sadādzina pārtīk otrreiz. Ja? Teiksim, un šīs lietas ātri reaģējot, un mēs to versām pret valdību šo informāciju, ka tas ir lieta, ko mēs bez problēmām apstādinām. Jā, no tā iespējams būs neērtības diviem, trījiem degvielas tirgotājiem, ja? Bet vai visa sabiedrība no tā, teiksim, cieši, vai divi, trīs uzņēmumi. Un, diemžēl tas dzirdīgi savus nesastapa, un mēs esam tur, kur esam. Bet tas ir viens mazs piemērs, kaut gan visi viņi redz. Te mēs atgriežamies pie tā, ko teica Vadoņi, kad jāmainās, bet aizmirst, ka arī viņa daļā arī jā, jādarties. Jā. Līdz ar to, teiksim, šī, mēs aicināsim, un ne tikai mēs teiksim, es aicināšu atbalstīt mani šī jautājumā un idejā, padomi. Es zinu, ka cits uzņēmēja organizācijas arī, teiksim, to pašu prasīs attiecīgi valstī jānāk pretī un ir jāapsēžas pie viena galda ar ātriem risinājumiem un tiešu komunikāciju. Lai ir šis sociālais dialogs faktiski, kā ir ierakstīts dokumentos, nevis monologs tikai, kas notiek reāli dzīvē. Un tad ir ilgtermiņa jautājumi, kas mums būtu jārisina un kurus es, kā saka, no savas puses iezīmētu kā prioritārus, teiksim, vispār darba devēja konfederācijas dienas kārtībā, mēģināšu pārliecināt kolēģus savus padomē, lai, teiksim, atbalsta to. Un tas primārais ir, kad izvērtējot visu, lai nav tikai stāsts par negatīvo, kā mums veidojās sadarbība ar valsts pārvaldi biznesam, pēdējos vairākus saimas sasaukums ir jāsacina, ka tā no mūsu kolēģiem vērtējums no biznesa, ka šī degradācija sadarbībā starp valsts pārvaldi un biznesu kļūst arvien dziļāk, lielāk. Un pēdējais sasaukums ir trakākais, ja, kas notiek, un tāpēc arī daudz cilvēku zaudē ticību mūsu kolēģi, ka var kaut ko mainīt. Attiecīgi... Tev jautājums ir, vai zaudē arī vienkāršais, kas saka, iedzīvotājs vai vēlētājs, kā mēs esam, vai arī biznesa organizācijas, jo tomēr šīs sabiedriskās lielās organizācijas tomēr nespēja nodrošināt to sajūtu, kad mani dzird. Jā, to ņemot vērā to, ka mēs nespējam panākt, ka mūs ne tikai dzird, bet arī ievēro, teiksim, vai tos piedāvājumus īsteno, ne visu, bet vismaz nonākam līdz diskusijai, kurā mēs atrodam, punktus, kuros mums saskan un punktus, kuros mums nesaskan. Un tos ieviešam dzīvē. Ja tas nenotiek un ir tikai darbs vienā pusē, kā mēs sēdējam pie domburu, vienā pusē valsts pārvalda, otrā pusē
biznesa, un tā arī ikdienā sēžam, katrs savos ierakumos, attiecīgi rezultātā cieši jau ne tikai uzņēmumu, cieši katrs, kas strādā uzņēmumos, kas strādā valsts pārvaldē, jo greiza vai nekonkrēti spējīgi, pieņemsim, nodokļu politiku, darbspēku nodokļu jomā sit pa kavatu katram, salīdzinot ar to, ko mēs redzam kaimiņos, pieņemsim, Igaunijā. Ja? Un tāpēc stāsts, ka vai doma, ka nu, tā ir uzņēmēja problēma, lai viņi, kā saka, paši tiek galā, neatbilst patiesībai, jo no tā cieši visi, no šīs sadarbības neesamības. Attiecīgi, ir nepieciešamība, manuprāt, pēc šis krīze un teiksim, šī bēda tūma apkārtnē, kas notiek ar karu un ekonomiskajām problēmām, varbūt ir tieši tas šodien tā dzirstele, kas var beidzot mūs visus, gan biznesu, gan darba ņēmējus, gan pašvaldības, kas varbūt nepieciešams klāt, gan arī valsts pārvaldi, tomēr vienoties pa jaunu kaut kādu nu, nacionālo vienošanos, kā mēs pārvaldām ekonomiku, vismaz ekonomikas sadaļā, kā mēs pārvaldām viņu, kā mēs veidojam ekonomisku politiku, kādus mērķus mēs uzstādām. Jo, manuprāt, šiem mērķiem ir jābūt nosakāmiem, skaitliski izmērāmiem, nevis tikai procesam jāprevelē visā darbībā. Ja, kad, nu, tas, ka mēs sēžam pie viena galda un runājamies, bet nenonākam gala rezultātā pie konkrētiem mērķiem, diez vai ir no manas puses. Es atkal atgriešos droši pie tā trešdienas raidījuma. No tādā vīzē es klausos tevi, un es tagad nu, domāju, tā kā es Raiskumā dzīvoju. Ja? Un es domāju, es būtu Raiskumā uzņēmējs, nu, kaut ko, ar kaut ko nodarbotos, un es redzu, ka man kaut ir vajadzības, nu, nezinu, kādas pēc jautājuma, kas vēl ir 20 citiem vajadzīgs vai vēl vairāk, nu, ko man rīkoties. Un tas tāds, ka to trešdien ir tomēr tāds, ka no vienas puses bija divi nozaru ministri, jā, tad nu, viens aktīvāks vai mazāk, es tagad nepatro, un bija arī uzņēmēji, gan konkrēti, gan arī asociācija. Un tomēr no malas tagad, nu, klausoties tevi, es sapratu, ka tur jau katra nozara pa sevi cīnījās. Bet droši vien jau, tad nu, sapratu, ko es vēl teiktu, ka sanāk, ka principā spēki tiek izšķiesti nepareizi droši vien. Jā, droši vien ir kaut kādas specifiskas prasības, kas visiem nu, būs grūti nu, pieņemams, jā. Bet tomēr šoreiz bija tas kopējais, kad ir jārīkojās ātri, ko es tur dzirdēju, tad jārīkojās ātri. Droši vien ministri ietvaros ir kaut kāds atšķirības, tur zemkopības būs savas, jā, tur ekonomikas būs savas, tur satiksmes savas, bet tā lielā cepure jau nu, tur tā kā neparādījās. Jā. Tas nozīmē, ka droši vien arī jautājums, kas ir jādara uzņēmējiem, tad viņiem tagad, nezinu, jāiet jāstāv pie LTRK un LDK, teiksim, jāraksta vēstules. Nu, arī tas ir jautājums tāds apusējs, vai ne? Es domāju, teiksim, ja mēs paņemam šo sadaļu nedaudz uz priekšu, kad arī uzņēmējiem un vispār sabiedrībai daudz vairāk aktīvāk ir jāiesaistās sabiedriskajā dzīvē savu interesu gan noformulēšanā, gan viņa aizstāvēšanā, jo visi tiesības mums ir savas intereses, lai tik ievērots. Tā lieta, kas praktiski varbūt tās būtu jādara, ir mums jāņem vērā, kādā mēs esam brīdī šodien, kad mums tojas vēlēšanas. Līdz to tas nav mazsvarīgs faktors. Nē, te mani jautājums pārtrauc. Jā. Tomēr tad mēs atgriežamies uzreiz pie, nu, pie tāda svarīga jautājuma, ka varbūt tas ir labs laiks, kurā visu to, ko mēs iepriekš runājām, ir šoreiz iespējams mainīt, teiksim, jā, vai uzlabot, jā. Jā, uzlabot jau tagad, mainīt, nevar neko ātri, bet uzlabot. Bet es pabeigšu varbūt to iepriekšējo sadaļu par to, ka kādas lietas, manuprāt, būtu tās ilgtermiņa, pie kā būtu jāstrādā, teiksim, arī LDDK. Tātad nozara līmenī mēs jau runājam, ka katrs darbojās ar saviem atbilstošajiem, ministriem tur jāaudzina vienkārši ir gan kompetences, gan arī prasības no ministriem, jo mēs zinām arī LDDK sadaļā ir aktīvākas valsts pārvaldes iestādes, kas darbojās apakškomisijās, ir mazāk aktīvs, ir cits, kurš vispār gadiem vairs nenāk kā varams un tamlīdzīgi. Bet pamatlietas no mana viedokļa, tā ir kopīgā nodokļu politika, tā ir debirokratizācijas jautājums ne tikai biznesā, bet vispār, teiksim, no organizāciju darbībā, jo tā mums arī patīk. Pietiekami aktuāla problēma un vispār šīs darbības vai biznesa vides klimata veidošanā, jo nu, ir jābūt, lai vispār attīstītos uzņēmējs
darba devēji ir jābūt sajūtai katram, ka tomēr valstīs vēlams. Un tā nav mazsvarīga no lieta. Un tā brīžiem, sevišķi mazajā vidējā biznesā iztrūkst. Ja? Un šī ir lieta, ko skaidrs, ka tas nav izdarāms vienā dienā. Tas sākās ar izglītību, tas sākās ar ētiku valsts pārvaldē, ar kopīgu ieinteresētību. Bet nu, šīs ir lietas, par kurām izmērāmās lietas ir nodokļu politika. Tas ir numur viens, teiksim, kas mums būtu jāstrādā. Bet šeit ir viena lieta, kad mēs nevaram, kā arī organizācijas biznesa pārstāvošās vai darba devējas pārstāvošās organizācijas iet un tikai prasīt. Mums ir jānāk ar saturīgu piedāvājumu, ar izmodelētu piedāvājumu, kurā, pieņemsim, prasot nomainīt to vai citu likumdošanas aktu vai nodokļu likmi, mēs iedodam pretī redzējumu un puslīdz skaidrus aprēķinus, kā valsts iegūs vairāk. Lielākajā daļā gadījumā mēs paši zinām, ka mēs to varam parādīt, ka izmainot šo lielumu, mēs pretī dabūsim citu, kurš nav izskaitļojums Excel tabulā. Kā šeit varbūt tas jautājums ir, par ko baidās pārvalde, ka būs kļūda un nāksies, nu teiksim, tad jau biznesa pateiks, mēs neko nezinām un tad būs vainīgais. Te ir tā viena lieta droši vien, ka tie nevar eksperimentēt katru gadu droši vien, bet tās, ja mēs paskatāmies, ko kaimiņi dara, nu tur ir lietas labākas. Jā. Tad vai nu viņi ir vairāk kļūdījušies vai iemācījušies atzīt savus kļūdus, un Latvijā kļūda atzīšana laikam vispār neiet cits tā. Nu, garām ejot, jā, bet tas neizbēgam lieta. Tas ir tā, ko mēs runājam arī par biznesa vidi. Jā, teiksim, ir jāpanāk, ka no kļūdām nav jābaidās. Jā, un nav uzreiz jāizved pa to, teiksim, uz mežu. Jā. Attiecīgi, šī lieta ir tas, ka mums, kā lielajām organizācijām, šos jumta lietas, kas skar visas nozares, kas skar katru darba devēju un katru arī darba ņēmēju nodokļu politiku, darbspēku nodokļu pieņemšanu politiku skar, kad mēs iedodam, pirmkārt, vienojamies savā starpā, kā lielās, pieņemsim LDDK ar LTRK, ja vienojušies esam, ka tajā virzienā tas mērķis ir kopīgs, un pieņemsim nodokļu politiku biznesa vidi, tas ir kopīgs, kas saskan abām organizācijām lietas, par kurām viņi atbild, jo katrai tomēr ir bišķi sava lieta, jo LDDK vairāk nodarbojas ar darba ņēmēju un darba devēju attiecībām, ja, LTRK ar biznesa vidi, eksportiem un tādām, bet šī lieta, kā darbspēku nodokļi, kā biznesa vidi, ir lieta, kas pārklājas abām šīm organizācijām. Un attiecīgi, mēs izstrādājam piedāvājumu, mēs izstrādājam aprēķinus arī šim piedāvājumam un ar to ejam. Bet tad mēs prasam, lai šis lēmums tiek pieņemts un īstenots. Un neatkāpjamies no savām prasībām, pa vidu tam, pirms tam vēl vienojoties, ideālajā variantā, ar pārējiem bez valsti, bez valsts arī ar pārējiem sabiedriskiem partneriem, kā mēs saucam darbņēmējiem, tātad arotbiedrībām un vēl ideālajā variantā, teiksim, pašvaldībām. Ja mēs šādu no trīs sadaļām sabiedriskais sektors, tātad darba ņēmēji, darba devēji, ja esam vienojušies, tad trešo mums ir jāpiespiež vienoties, ja teiksim par šiem noteikumiem, un jāīsteno viņi. Un tā ir lieta, kas varbūt, manuprāt, šis pēdējais posms iztrūka šodien, teiksim, šinī darbībā, jo ja būtu, teiksim, līdz galam mēs efektīvi kā uzņēmēja organizācijas, mēs būtu panākuši, ka, teiksim, gan Kučinska laikā nodokļa reforma tik līdz galam ieviest ar darbspēku nodokļiem, teiksim, pienācīgiem, gan varbūt, ja ne tad, tad šinī periodā, kas arī nenotikās. Ja? Bet šeit viena lieta, protams, ka tu šajās lietās esi daudz domājis un arī praktiski ikdienā nodarbojies uzņēmumu, teiksim, tajā kontekstā un arī nozares, bet es tā aizdomājos vēl vienu lietu, ka tas, ko tu stāstīji, tur droši vien tas 100% taisnība. Te tā otra lieta, satgriežos pie tā raiskuma uzņēmēja, ja, un viņam jau ticība, es nemetu nevienu no akmeni, nevienā laukā, ne LDRK, ne tirdzniecības, kā nevienā, teiksim. Bet faktiski šodien sanāk, ka ir jāstrādā arī ar, nu, teiksim, tās ticības stiprināšanu. Vienu lietu, kad uzņēmējs ir trīsreiz nolauzies, viņš es negribu vairāk. Un tā pārsvarā. Un šodien ir jautājums, lai tu dabūtu to atbalstu, jā, jo to atbalstu jau neveido tur viens, divi lielie, viņi jau tomēr masa, jā, jo nu, var vieglāk piekāpsies, ja zinās, ka nu, visi ir vienoti. Tad šeit arī būs jādomā, kā tam uzņēmējiem raiskuma atnest to ziņu, kad viņš tiks uzklausīts. Protams, ka ne jau katru tur tiksies, tas nav iespējams, jā, bet nu, caur kaut kādu, nu, nezinu, nu, formātu, tas arī doši būtiska lieta, kas šodien, manuprāt, ir, negrib iemest akmeni dārznieties, bet man liekas, ka tas arī pazudis mazliet. Jā, nu, jo feedbacks ir gan no valsts pret saviem uzņēmumiem, gan
no uzņēmēju organizācijām vai citām sabiedriskām organizācijām, saviem biedriem ir ļoti svarīgi šis feedback, redzēt, stāstīt un pasniegt, informēt, ko tu dari un kādi mērķi ir jāsasniedz un tad kā tev veicās viņu sasniegšanu. Jo nu, bez tā parasti rodas iespējas, kad vai nu nav rezultātu, vai nu nav darbības, vai nav mērķi. Ja? Šis ir ļoti, ļoti svarīgs jautājums. Bet atgriežoties, teiksim, pie šiem darbības procesiem, pirms tam, kā mēs jau minējām, mēs esam priekšvēlēšanu tūlīt sāksies priekšvēlēšanu solījumu bārstīšanas laiku. Jā. Un mēs redzēsim, ka visi ar mums strādās, visi darīs. Visi mūs mīl. Visi mūs mīl līdz pat oktobrim. Jā. Jā. Un tad viss atkal būs tur, kur bija. Un jautājums lielais, kas ir droši vien nepieciešams pamatīgāks brainstormings, teiksim, par to, ko mēs esam gan runājuši uzņēmēju organizāciju vidē, kā tomēr sasiet šos solījumus un partiju izstrādātās programmas ekonomikā. Viņi nav, būsim realisti. Jā. Tas, kas ir uzrakstīts, tas ir neviens paši nav izlasījis partijās viņu. Bet kaut vai mūsu, mēs esam gatavi izstrādāt organizācijas, teiksim, ekonomisko programmu, iedot izpildē, un ja konkrētās partijas akceptē viņu, skaidrs, ka pirms vēlēšanām viņas visdrīzāk viss akceptēs. Jautājums, kā sasaistīt atbildību pēc tam un izpildi to, ko viņi ir solījuši. Un nekas cits, manuprāt, man pašam personīgi prātā nenāk, ka tu nevar juridiski to sasiet, tie nav līgumi, kur var parādzības parakstīt partiju par to, ka neizpildīs solījumus. Visdrīzāk tā ir jābūt spējai sabiedrības šīm grupām, kas to ir atnesus un kuri ir virzījuši viņu un politiķi ir piekrituši virzīt tālāk un īstenot, jo no viņiem ir atkarīgs īstenošana. Ne jau mēs Saeimā pieņemam tos lēmumus. Protams, jā. Tad tas ir, ja nepilda un ja netiek ievērots, organizācijām, sabiedrībai jābūt pietiekami spējīgām kaut vai izdalītam resursus, lai radītu pieprasījumu sabiedrību šo politisko spēku vai konkrēto personāžu no politiskās skatuves noņemt. Ja? Ir mums piemēri, ja, mūsu nozarē, kā tas ir noticis. Ja to mēs vai iespējams pret, beigās parunāsim, jā. Lai bišķi saprastu, jā. Kā nu, tā produktīva līdz ar to jautājuma, mums jā. Ir jādod skaidrs message to, ka ja mēs esam izstrādājuši un piekrituši visi, trīs puses ir piekrituši, ka tas ir realizējums objekts. Tāpēc tam no tā nost nav veselīgi, jo politiskā veselība konkrētām partijai vai personālam. Tas ir tāds elements, nu, šajā brīdī, kas varbūt iepriekš ir iztrūcis, jā, ka mazliet tie procesi ir nu, bijuši palaisti pašplūsmā, jo politiķi jau, nu, kā tu saki, jo tuvāk būs tā diena, jo nu, mēs jau nepēc 10 gadiem Zviedrijā dzīvosim, iespējams, jau nākamajā gadā Zviedrijā, nu, būs tāda solītā, jā. Jā. Tā kā, bet viena lieta, kas šeit ir tālāk, pēdējais posms šī sadaļā ir, ja mēs sapņojam, ka notiek tas, un, teiksim, šīs lietas tiek īstenotas, mums kā organizācijām, kā sabiedrības tiem sadarbības partneriem valstī ir jāatbalsta, jāpiedod kļūdas, ka šī procesa gaitā rodās. Arī ierēģiņiem un valsts pārvaldē, un viņi jāatbalsta, nevis tikai jākritizē pēc tam arī, ja teiksim. Te jābūt apusējam procesam, nevar tikai prasīt, un pēc tam pie pirmā klupiena novērsties, mēs neko nezinām. Ja. Nu, te, protams, tāds iestarpinājums, tomēr lielai daļai cilvēki nav skaidrs, kas tad tomēr nu, lietas valstī, teiksim, virs, vai tie ir ministri, kas viena daļa ir vāja, vai tie tomēr ir ierēdniecība. Ja? Un tad, ja tu īsti nesaproti, vai tie deputāti, kuri kaut ko sola, bet nu, tas droši vien cita diskusija, cits stāsts. Pieļauju, tas ir... arī mēs īsti nesaprotam, ka to dara. Mēs to nesaprotam, nu jā, tas ir tas, kas nav skaidrs, teiksim. Ja? Bet, nu labi, ir cerība, ka... Nu, kā tu pats teici, parasti tajā pašā sākuma posmā, kas vienmēr skaistākais cilvēks ir naivs, tic pilnīgi labajam, ir neuzvarams, jā, un ar tādu droši vien, ar to mesiņš tad ir jāiet, bet man tomēr dažas lietas tāds vēsturisks, teiksim, jā, lai mazliet provokatīvi jautājumi tajā ziņā, ka, nu, kā saka, vēsture veido nākotni, un tomēr mēs atgriezīsimies pie mūsu organizācijas, pa kuru var runāt tie zivrūpnieki, jā, un droši vien, mēs savu vietu izcīnījām nu, zem saules. Un, tomēr no šajā skata punkta tomēr man jājautā, vai vara mīl mūsu zivrūpnieks, vai tas bija tajos laikos, tāpēc, ka mēs nesam brīnišķīgus valstī svarīgus piedāvājumus, vai tomēr mēs spējām parādīt zobus, uz kuriem daži aplauzās, un tomēr vēsturiski zin, ka šitiem labāk nepīties. Nu, tad tomēr, vai tā tas ir tas skatījums. Jā. Nu, cik tālu var iet ar labām lietām, un kad tomēr
ir dzīvē nu, jānostājās pozā un, un tomēr nevar iet uz kompromisiem. Manuprāt, šim procesam, kā mēs zinām, bija vairāk posmi, un katram no šiem posmiem bija savu, teiksim, lomu tālākajam risinājumam. Un skaidrs, ka mēs pirmais, kas mums notikās, ja mēs paņemam vēsturis, mēs kā nozari apvienojamies. Apvienojāmies un noformulējām, ka mums šī sadaļā mēs esam vienoti attiecībās, kā mēs runājam ar valsts pārvaldi un kā mēs, teiksim, attīstām savu eksportu. Pārējā sadaļā mēs... Es nekārši skatītāju, tajā brīdī, ka mēs apvienojamies, es nenozīmē, ka mēs viens otram nedūrām mugurā. Ja, jo mēs, mums bija viena klienta un bija jācīnās. Jā. Bet neskatoties visu to, mums izdevās nu, tad tos pozitīvus... Saskarstus posmos tajās, kur mums ir kopīgs intereses, mēs apvienojāmies. Tad mēs nācām ar saviem piedāvājumiem un prasībām pie atbilstošā ministra un viņa ierēģiem ar to, ka mēs piedāvājam uzreiz jau, mēs atceramies, ka mēs piedāvājam lietas, kuras ir jāpamaina, lai mēs varētu veiksmīgāk attīstīties, un tā nebija vienkārši naudas prasīšana subsīdijās vai kaut kas tam līdzīgs. Pamainiet noteikumus izstādēm, mēs atnesīsim daudz vairāk atpakaļ naudu, eksporta ieņēma formā un tam līdzīgi. Ja? Un tajā brīdī, kad tipiskajā variantā ministrs nostrādāja pret nozari, pirmkārt ignorēja, otrkārt tur bija vēl kaut kādas pat neatceros gadījumi, tas bija precīzi, bija teiksim, kaitnieciska pat rīcība, ja, teiksim, pret nozari. Mēs panācām to, ka šis ministrs no amata tiek noņemts. Ja? Un nevis ar skaļu bļaustīšanos, vai, un tam bija visi pamats, tas nebija tā, ka mums vienkārši nepatikās. Un tad, kad tas notikās, pēc tam bija vēl divu valsts iestāžu viņa pakļautībā vadītāji tika nomainīti no pārtīkas nozares inerstīvas dēļ, ja, tiksim, kas ar klai darbojas kontraproduktīvu nozarei, tad pēc tam, kādu laiku, tālākā visa pozitīvā sadarbība bija balstīta uz bailēm, kad jebkurš varbūt nākošais. Un pēc tam notika tas skaistais, kad saprata, ka tā strādāt ir daudz vienkāršāk. Kad mēs tiešām nozari strādā ar ierēģiem un ar politisko vadību ministrijā roku rokā vienā komandā un saprot, kādas ir vajadzības, saprot, kādi mērķi ir un arī tajā pat laikā nozare palīdz, kad ierēģiem ir problēmas grūti vai radušās kļūdas. Ja? Un šī sadarbība pēc tam jau notiek pat pa sevim un kā mēs redzam, nomainoties politiskai, teiksim, varai, ministrijā sistēma, partija atnāk cita, sistēma strādā, un arī ministrs pieņem, teiksim, tāds virziens. Līdz ar to, tas ir stāsts, kāpēc es domāju, ir iespējams to arī skeilot plašākā mērogā. Labi, tas bija viens, un droši vien vēl būs noteikti darba kārtībā jaunajā amatā būs jautājums par tiem, kas ir cietuši Krievijas iebrukuma rezultātā no tā, ka vai nu ir piegādes uz turieni beigušās, vai no turienesiem. Nu, mēs tomēr esam vieni no tiem, kas ir izgājuši tam cauri jau 14. Gadā. Nu, lūk, kāds tev skatījums ir? Nu, nāks tomēr cilvēki teiks, ko viņiem vajadzēs palīdzēt vai uzņēmumiem. Tomēr šeit arī jābūt droši vien nostādnē, jā, jo tomēr bija pietiekams laiks vērot, kā tas notiek, pavērot, kā citiem notiek. Tavs nu, viedoklis par šo jautājumu. Manuprāt, nu, pirmkārtām, kopumā, kā ekonomika, mēs jau bijām sapratuši gan mūsu nozarē, gan mūsu uzņēmumā, gan arī apkārt, kad tas reģions ir riskants. Ja? Un tas ir pozitīvais, ka mēs tomēr to īpatsvaru esam gadu gaitā samazinājuši. Joprojām ir dažas nozares un daudz uzņēmumi, kas ir ietekmēti un būs ietekmēti vēl un tas sekas. Mēs jutīsim. Es domāju, ka teiksim, šeit stāsts ir par pirmām kārtām valstī būtu maksimāli jāpalīdz, arī ar finansu, pat, teiksim, līdzekļu palīdzību, bet nevis uzturēt uzņēmumus pie dzīvības, bet ātri viņu plānu pārorientēties uz citiem tirgiem īstenot, ja viņam tam ir nepieciešams finanses vai cita veida palīdzība. Ja? Atrast jaunas pārdošanas tirgus, ja ir iespējams, vai atrast cits piegādes kanāls arī, ja ir iespējams. Te ir stāsts par to pašu, ko mēs jau tajā kaut kā jau atgādinām Dombu redzīmā runājam par tie metāla, sankcionētā metāla krājumiem ostās, ja ko varētu izpirkt un arestēt to naudu, bet nozare strādātu, ja, kādu laiku atrisināt, kamēr atrod jaunas piegādes avots. Līdz ar to koncentrēti, mērķēti, palīdzība ir nepieciešama. Palīdzība visiem, tāpēc, ka nu, kādam ir bijis mums arī, kā mēs zinām, materiāli nāca daži no Krievijas, eļļas, zivju apjomu, mēs visus savus
savus projektus pārskatām, kancelējam to, kas vairs nebūs un nebūs iespējams, līdz ar to pielāgosimies. Vairāk, teiksim, kā saka, ir palīdzība tiem, kam tas ir kritisks, un droši vien būs nozares vai uzņēmumi, kuri nespēs, nu, objektīvu apstākļu dēļ, ja, teiksim, dzelzceļš pieņemsim, ir, nu, skaidrs, ka viņš nepazudīs, bet viņš varbūt iegūt mega ietekmi šajā procesā, negatīvu ietekmi, un tajā pat laikā tur nav ātru risinājumu. Tas būs lielais jautājums. Cilvēku būs, nu, kaut kāds zināms skaits darbinieku, kuri paliks bez darba. Un tad ir lielais jautājums, kā valsts, un tas ir šī sociāla dialoga arī viens stāsts, ja, kā valsts un pārējā industrija būs pietiekami pretīm nākošana un palīdzēs nevis šos cilvēkus uzturēt bezdarbnieku pabalstā, bet pārorientēt uz citām darba vietām, pat iespējams palīdzot pārcelties viņiem citur dzīvot, kur ir šīs darba vietas, jo mēs zinām, ka Latvijā ar šo sadaļu problēmu nav. Ir jautājums, varbūt darbs nebūs tajā brīdī Daugavpilī, bet viņš būs Jelgavā, ja? Un te mēs nestāstam par pārcelšanos uz otru pasaules malu. Ja? Līdz ar to šī palīdzība no valsts puses būs vitāli nepieciešama. Ja kaut vai būs uzbūvējot ātri jaunas mājvietas vai pašvaldības, lai var uzbūvēt, kur viņiem pārcelties. Nu, man ir tā, nu, kopumā jau droši vien varētu vēl sēdēt ilgi un runāt, bet, nu, tās pamat lietas, ko... Vīns vēl varētu. Jā, varētu, jā, nu, izstādēs, mēs parasti to pieprotam labi. Jā, nu, ir varbūt kaut kādas lietas, ko, nu, es varbūt esmu palaidis garām, jo tāpat mēs sākam kaut kur atkārtoties. Jā. Es domāju, ka tas mērķis šai sarunai bija cilvēki, kas skatās, es ceru, ka viņi saprata, ko varētu sagaidīt. Jā, skaidrs, ka jau tu atzīmē, ka būs grūti jāpielāgojas. Tomēr pie demokrātiskas procesa nenozīmē, ka šeit viņš nebija. Te viņš, bet te viņš bija mazāk to demokrātu, kuriem bija jāatrod tas konsensus. Jā. Un ir kaut kāds, man tad vēl tāds citas dabas jautājums. Nē, bet pēdējais, teiksim, es ko gribēju teikt, ka nav jau tikai darbi vai prasības, ko mēs varam prasīt no valsts vai no valsts pārvaldes. Ir arī vesela rinda lietu, kas mums pašiem uzņēmējiem savā starpā un savā dārzā jāizrevē. Nezāles, ja? Un tas ir stāsts, bet tas var notikt nevis piespied kārtā, bet sākumā, ja mēs redzam, ka šīs dinamika un šis process notiek, ka sāk mūsos ieklausīties un veidot sistēmu, kurā mēs prasam nākt pretī ar elastīgākiem, labākiem noteikumiem un biznesa vidi pretī mūsu uzdevums ir iekšēji, kā mēs atkal atgriežamies piemēram savā nozarē, tikam galā ar pelēko ekonomiku un kad bija ļoti veiksmīga sadarbība ar tā laika vidu vadītāju Ināru, ja teiksim, Petersonu, kas tagad arī LDDK padomē un viceprezidenti par to, ka mums norādīja uz problēmām nozarē, uz konkrētiem uzņēmumiem, attiecīgi mēs paši atrisinājam to jautājumu, lai mēs atriežam Baltijā. Ja šī sadarbība no vienas puses ir pieeja un pretīm nākošana, mēs no savas puses mums jābūt spējīgiem savā pusē izrevēt visus šos jautājumus. Ētika, korupcijas jautājumi un tam līdzīgi. Ja? Tā kā, nu, tikai paši mēs varam to izdarīt un kaut ko mainīt. Un, kas ir pozitīvi, ka mums ir pašiem tiesības arī to mainīt. Nu no tādas sadarbības varētu es beigt. Tā, mūsu sistēmā varēja uzdot jautājumus, ja nu gadījumā kāds ir uzdevis, tu varēsi atbildēt, bet kamēr tie jautājumi ir, man tomēr ir tāds citas dabas jautājums. Nu, pagājušajā gadā mums bija veiksmīgas medības, vai viss šis, teiksim, kāds mums būs septembris, vai mēs iesim tad uz tiem buļiem vai neiesim, vai tev būs jāsēž un jāpēdā. Pagaidām izskatās, ka septembrī šogad nesanāks, bet nu, to mēs redzēsim, jā. Jā, jo varbūt pārsar, mēs visu izdarām un nav nekas tālāk jādara. Darba organizācija, atgriez mēs pie pamatiem darba organizācija. Tā. Tā, rekur, ar rakstīt. Jā. Jums ir jautājums, man tā. Jā, labs jautājums. Kopumā, laikam, pasaulē strādā tādas lietas. Mums ir viena, kā es jau minēju, viens no faktoriem specifika mūsu jaunajai ekonomikai, ir tā, ka vidēji mūsu uzņēmuma, valstī uzņēmuma kapitāls ir nu, diezgan vājš. Līdz ar to uzkrājumi ir maz. Ir vien negatīvs rādītājs, kas arī tomēr rāda kopumā arī gan uzņēmumu kopumā ekonomikas vājumu, kas ir sekas, tomēr, teiksim, gan ambīciju trūkumam, gan greizai nodokļu politikai, ir tas, ka 40% Latvijas uzņēmumu ir negatīvs kapitāls. Tas viņiem ir parāda vairāk nekā viņiem pieder mans un ir kāds viņiem parādā. Attiecīgi tas nozīmē, ka tā iespējamība teorijā tas strādāt iespējamība ir diezgan maza, ka tas
ka tas varētu šobrīd tuvākajā laikā izveidoties, jo mums ir jākrāj naudu, lai mēs paši spētu, teiksim, finansēt savu attīstību. Tā kā domāju, kad tā reāli izvērtējot, diez vai tas tuvākajā laikā ir iespējams. Mazā formātā iespējams, teiksim, varbūt nozari ietveros kaut kādas forums, tas varbūt, bet tā kopumā tāda plaša mēroga, tas diez vai var iegūt, diemžēl. Tā, nolasīt jautājumu. Jautājums bija, labdien, vai ir viedoklis par uzņēmumu savstarpējo palīdzību, piemēram, kā aizdevumu sabiedrību formātā, kā alternatīvu banku finansējumu pieejamībai? Nu jā, tad atbildēju uz to jautājumu. Viena lieta, kas gan šajos apstākļos ir sevišķi, kur mēs nonācām mēnešu laikā un tam dramatiskajam izmaksu pieaugumam materiālos izejvielās un tamlīdzīgi būs valsts iesaiste, spēja iesaistīties īstermiņā vismaz uzņēmumu kapitāla un nevis kapitāla apgrozāmā līdzekļu finansēšanā. Altums mums ir ļoti labs instruments, kas strādā, perfekti strādājoša organizācija. Jautājums ir, varbūt viņai jādod papildus, teiksim, lietas, un es saprotu, kaut kas arī tāds notiek, pilnvars, lai viņi var palīdzēt šajos grūtos brīžos pārdzīvot uzņēmumiem un attīstīties. Nu. Labi, paldies skatītāji, paldies Jāni, paldies Karavēles komandai. Pa izstādi un pavadīto nedēļu izstādes formātā kopā pa darbu. Turpinām strādāt un lai visiem spēks pietiek sasniegt rezultātus. Jā, arī paldies, Anni, tev uz spēku un izturību. Nu, tad kas ir labi. Kā saka. Jā. Atā. Nu, kas jums jautājumi nebija? Man vēlas. Jā. Ah. Спасибо.